Re! Viss ēters ir te! Visā pasaulē ar dažādiem projektiem un iniciatīvām valstis un to institūcijas vai uzņēmumi cenšas atbalstīt Ukrainu un tās tautu. Igaunijā šā gada beigās izdos īpašu Ukrainai veltītu 2 eiro monētu. Tās dizaina autori ir Darja Titova, kura Igaunijā nonākusi dodoties bēgļu gaitās no Harkivas un tagad mācās Igaunijas Mākslas akadēmijā. Monētas dizainā pēc autoras vārdiem attēlota meitene kā maiguma simbols, kas sargā putnu un kviešu vārpu. Dizainā iestrādāta arī vārdi Slava Ukrainai, jeb Slava Ukrainai simbolizējot Ukrainas neatkarību un pretestību. Tā ir pirmā reize, kad uz Igaunijas bankas izdotas monētas lasāms teksts svešvalodā. Ieņēmums no kolekcionējumu monētu pārdošanas ziedos Ukrainai. I had a chance to express my Man bija iespēja izpaust savu dusmu enerģiju. Tagad man liekas, ka jūtos labāk, jo saprotu, ka šo projektu varu palīdzēt savai valstī. Priecājos, ka šādi sadarbībā ar Ukrainas Nacionālo banku varam gūt ienākumus interesentiem pārdodot īpaši iepakotas monētas, no kurām gūtos ienākumus nodosim Ukrainas Nacionālajai bankai, lai atbalstītu Ukrainas valsti. Šī monētām apgrozībā jāsāk parādīties šā gada beigās, bet iegādāties tās varēs jau šovasar. Igaunijas bankas paziņojumā teikts, ka arī Latvijas un Lietuvas centrālās bankas atbalsta ideju par Ukrainas brīvības cīņu piemiņu un plāno laist apgrozībā Ukrainai veltītas eiro monētas.